šogad diema un arī pausarīja. Mēs strādājam, kad laikam atrādāju izdulīt. Jums par pagājušu gadu darbu. Un šogad būs kaut kāds jauns objekts, varbūt bišķi, kuri stādījuši, grib sameklēt savu rindu, paiet un tad kāpjam mašīnās un braucam tālāk. Visaugstākai! Čau! Ko mēs darīsim un kā es došu savai vietniecei Dacei vārdu un tad mēs sāksim vienkārši darboties. 99% no tā, ko jūs izdarījāt, ir ieaugušies, jūs paši par to pārliecinājāties. Šogad jūs darīsiet mazliet citu darbu un teikšu tā, priekš mums arī tas ir eksperiments. Tādā ziņā. Iestādījušus būsiet iestādījuši 2000. Skaties. Viņu vajag likt zemē iekšā. Zemē iekšā mēs liekam šādi. Tad, kad mēs viņu ieliekam zemē, vai nu iesitam, vai pelēko iespiežam iekšā. Atveram mēs vaļā ar šo lielāko, uzminot virsū, viņš atveras vaļā. Šajā brīdī tiek ielikts stāks iekšā. Jums pat nav jāpieliecās. Mēs izņemam ārā, mēs ļoti rūpīgi pieminam, bet viņš ir jāpiemin tā, lai nemaz nepaliktu ārā kūdra. Attālums šeit ir viens kārtīgs solis, tas ir 1,20 m, bet tāds stieptas solis. Kas par sarkaniem, kas par zeltaniem? Ja, pagaidu. Kuram ir pāris? Nu ejam, ejam! Nu ejam! Nu, vai labi. Etils arī? Jāiet strādāt. Mēs to varam sastādīt apkārt, kas ir labi. Šitas krietis. Tagad netiek šā. Ar tu ir? Jā, jā, sabildēju. Jā, kaut kas jādara. Bet kas tas šito? Te nāk labi Ainārs. Viņa te nāk. Nāk. Es tu viņu te būtu. Aldi, tev tajā zonā nav jāskāp, tā ir mūsējā. Kompostā, tīpas un atbrauks. Galvenais mums atcerēties, lai nākošu gadu varētu paskatīties. Tāda pa priekšu. Hey,
logurums milzīgs.